Uh, Paklau, es zinu, ka tu lieto. Ora, mi amor. Jā. Vai tu vari relētot sevi šiem cilvēkiem? Kas ir pirmais, kas jums nāk prātā, dzirdot terminu mēdīju pratība? Mēdīju Pratība. pratība. Nu, laikam kaut kas tāds, kad, godīgi sakot, neesmu tādu terminu dzirdējis. Es arī neesmu dzirdējis. Kā lūdzu? Mēdīju pratība, kas nāk pirmais Nu, galvā? kaut kas ar mēdī, kaut kas ar publiku tādu lielu, kaut kādu tādu. Tā es iedomājos, bet īstenībā nezinu. Vēlreiz lūdzu. Kas nāk pirmais prātā, izdzirdot vārdu mēdīju pratība? Mēdīju pratība. Tad tas ir kaut kas ap mēdījiem, ap sociālajiem tīkliem tādā garā. Nu, visiem tiem es nemāku vispār atbildēt uz jautājumu. Facebook. Vai jūsuprāt, jūs mākat atšķirt viltus ziņas no īstām ziņām? Es domāju, ka jā. Jā. Un pēc kā? Intuīcija. Nē. Nu, ja mums saka, pasaules gals būs rīt, es neticēšu. Ceru, ka jā. Es ceru, ka jā, ka tu vairs neesi pensionāri, kas tic visam. Dārgie šī satura patērētāji, jūs varbūt esat ļoti līdzīgā situācijā kā šie intervējamie un kā Eiva. Jūs nezināt, kas īsti ir mēdīju pratība. Ko? Bet pietiek, kauliņi ir mesti. Mums beidzot ir jāsaprot, kas ir mēdīju pratība. Eiva, vai tu esi gatava redzēt sastāvu tai šokolādītei, kur tu ēd? Ko? Tā bija metafora. Es pielīdzināju mēdīju kā ar šokolādīti. Tas ir kā tu paņem šokolādīti un apēd to. Novērtē, vai tev garšo vai negaršo, pēc tam, protams, tāpat kā mēdījā, piemēram, Facebookā. Tu redzi kādu postu, atzīmē patīk vai nepatīk, un tad skrulē tālākai pie nākamā posta, jeb šokolādītes. Bet šādi tik sekli izvērtējot visu, paļaujoties uz to, vai tev garšo vai negaršo, tu vari apēst sliktu šokolādīti. Bet forši, ka ir tāda fīča kā mēdīju pratība, ar kuras palīdzību tu vari izprast sastāvu, novērtēt, vai tas būtu vai nebūtu labs tavai veselībai. Tu paņem šokolādīti, atrod sastāvu, izlasi, saproti, no kuras valsts tā nāk, kas ir ražotājs, sastāvā izproti to, vai tajā ir labas vai sliktas vielas, atrodi to, ka tur ir E466, kas ir karboksilmetilceluloze, nātrija, jeb sāls, un izvērtē, vai tas ir labi vai nē. Respektīvi, lasi pirms ēd. Tāpat kā ar mēdījiem. 5, 4, 3, 2, 1. Manuprāt, mēdīju pratība vislabāk izskaidro TikToks. Tu redzi vienu, I got the horses in the back, horse stock is attached. bet tu zini, ka patiesībā tas tika izveidots šādi. Take my horse. I got the horses in the back. I got horses in the back. What? Zini, ko rojam? Un arī jūs? Man liekas, ļoti interesanti ir tas, ka ir tādi Facebook darbinieki, kuriem maksā naudu, un viņi domā arvien efektīvākus veidus, kā noturēt tevi un tevi roja Facebook timelainā. Nu, un arī Instagram tajā timelainā.
Stop flossing, you've been doing it all day now. Flossing, when is it gonna go away now? Flossing, it doesn't matter where you are now. Flossing, I think you're taking it too far now. Jūs uzduroties uz šādu postu. Ko jūs darīsiet? A. Nolaikosiet. B. Nošērosiet for fun. C. Nofilmēs sevi to darot. Vai D. Iečkosiet aprakstu, redzēs, ka tur ir rakstīts #floss, iemetīs Google, lai noskaidrot, kas tas ir. D. Malacis, pareizi! Otrais jautājums. Jūs uzzinājāt, ka šis posts ir par flossošanu, kas nozīmē īpaši lustīga kustība ar roku virzieniem. Jūs A. Tālāk neinteresēsieties par to. B. Nošērosiet ziņu for fun. C. Domāsiet, ka šī sazvērestība, kas simbolizē zobu pielūkšanu. Vai D. Uzdosiet sev jautājumu, kas izveido šo vēstījumu, kāda vēsture tam apakšā. D. Pareizi! Nākamais. Jūs noskaidrojāt, ka tas kļuva par trendu 2017. gada maijā. It īpaši, kad Backpack Kid to performē kopā ar Katy Perry Swish videoklipā. Jūs A. Nolaikosiet ziņu, jo patīk Katy Perry. B. Tālāk neinteresēsieties par to. C. Domāsiet, ka Backpack Kid ir kāda pietuvināta persona Katyjai Perryjai, varbūt dēls, un par to sāksiet baumas. Vai D. Uzdosiet sev jautājumu, kādas radošās metodas tika pielietotas, lai pievērstu manu uzmanību. D. Atkal pareizi. Nākamais jautājums. Jūs noskaidrojāt, ka kustība nāk no Fortnite spēles, ko spēlē visa tavu klase, tāpēc šī kustība pievērš lielu uzmanību, bet tālāk jūs A. Iemācīsieties šo kustību, B. Parādīsiet saviem radiniekiem to, C. Pārstāsiet par to domāt, vai D. Domāsiet, kā šo kustību var saprast citi. D. Atkal pareizi. Nākamais. Jūs izprātojāt, ka šo kustību var saprast kā vienkārši dejas soli vai arī roku kačāšanu, tāpēc Oma var nesaprast, bet tālāk jūs A. Izdomājiet citu paskaidrojumu, lai Omei pielektu, B. Nošērosiet savu flossu for fun, C. Ignorēsiet, vai D. Mēģināsiet izprast, kādas vērtības pauž flossošana. D. Un pareizi, malacis, jā, tā turpināt. Pēdējais jautājums. Jūs ieraugāt, ka zēnu fonā ir Coca-Colas pudele, kas izteikti metas acīs. Jūs A. Ignorēsiet, B. Nopirksiet Coca-Cola, C. Nolaikosiet, vai D. Uzdosiet sev jautājumu, kāpēc šī ziņa tika sūtīta. D. Jā, pareizi. Es laikam sapratu, ka šī ir gan Fortnite, gan Coca-Colas reklāma. Vai šādi strādā mēdīju pratība? Jā, tik tiešām šādi aptuveni strādā tā mēdīju pratība. Tāpēc mēs tev sagatavojām dziesmiņu, lai tu vieglāk varētu atcerēties jautājumus, kurus tev jāuzdod, lai izanalizētu jebkādu un katru ziņu mēdījos. Ej, jaunies, vai tu zini, kas ir mēdīju pratība? Bum! Skr! Vai tu zini, kas ir viltus ziņas, dezinformācija, ko dara Putins Trumps? Skr! Katru dienu tavā fīdā simtiem ziņu, bet tomēr prusaks vienmēr pirmais līkā. Algoritmi, mēdīju biznes, kontrolē tavu Instagram, YouTube, Facebook. Skr! Taču šeit būs 5 jautājumi, kas skečās tavu mēdīju pratību. Kas uztaisīja šo ziņu? Kas mani tajā piesaista? Kā citi saprot šo ziņu, kādas vērtības tur ir un kāda šī ziņa ziņo tavu. Mēdīju pratība. Mēdīju pratība. Kas ir autors? Kāds formāts? Kāda auditorija, kāds saturs un kāds mērķis? Kas uztaisīja šo ziņu? Kas mani tajā piesaista? Kā citi saprot šo ziņu, kādas vērtības tur ir un kāda šī ziņa ziņotā? Mēdīju pratība.
piedalījies mediju pratības izaicinājumā? Kas uztaisīja šo ziņu? Kas mani tajā piesaista? Kā citi saprot šo ziņu, kādas vērtības tur ir un kādēļ šī ziņa ziņotā? Mediju pratība. Šērot. Sūkļi, Bob, kas notiek? Mēdīs krāpās. Krāpās kādā sakarā? Kas teica to? Visu, ko es radīju, patiesu neapstrīdams. Tu gribi teikt, ka mēdīju biznesa ir vienkārši spēle, tev nesaprast, kā šis strādā? Lai pelnīt naudu? Nē, ne tāpēc, lai pelnīt naudu. Klau, es esmu satura radītājs, bet tu patērētājs. Viens stulbs patērētājs. Tu patērē visu, ko es radu. Man liekas, tev ir taisnība. Es esmu tikai patērētājs. Protams, man ir taisnība. Bet zini ko? Es esmu daudz mācījies pēdējā laikā, sēžot Instagramā, YouTubā, Facebookā un daudz kur citur. Un ja ir kaut kas, ko es esmu iemācījies par šo laiku, tā ir mēdīju pratība. Nu, un ejam prom. Es zinu, ka es neesmu nekāds žurnālists. Vai arī grāmatu darbs. Vai arī īpaši gudrs sūklis. Tikai nesen sapratu to, ka es esmu mēdīju pratējs. Pārstāju runāt labi, bet tas ir normāli. Ja tu vēl neproti atšķirt viltu ziņas no patiesajām, melus no taisnības, vai arī pamanīt sponsorēt videoklipu YouTubā, ar mēdīju pratību to var visu mainīt. Labi, kas notiek? Zini ko? Bet būdams sūklis, kotlešu cepējs, esmu iemācījies, kā kritiski analizēt mediju saturu. Zini ko? Es esmu mediju pratējs. Tu esi mediju pratējs. Es esmu mediju pratēji. Mediju pratēji. Lai patiesība nāktu gaismā, mums jāsaka viltu ziņām nē. Viltu ziņām nē. Esmu bērns, bet es saprotu, ka internetā viss ir skaistāks. Viss ir izskaistināts. Bet ja tev liekas, ka šī ir parasta Instagram bildē, ieej aprakstā un tu redzēsi. Izmantojot manu kodu 3 eiro apjomā, es gūšu normālu peļņu. Paldies tev par to. Esmu mēdīju pratējs. Kas notiek? Jā, viņš var izstāstīt visu par mēdīju pratību, bet šā vai tā es turpināšu kontrolēt. Izdzēst viņu. Es esmu brīvs. Zina, kas ir taisnība.